Re, viss ēters ir te! Četras lieldienu brīvdienas jau aiz muguras. Vai tās bija mierīgākas kā citus gadus un vai bija daudz izsaukumu, kuros palīdzēt devās Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki? To šobrīd mēs veicāsim Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvē Agrite Vītvalē, ar kuru esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Kas tad bija glābēji darbs svētku brīvdienās? Vai šogad brīvdienas svinēja iedzīvotāji mierīgāk? Varētu teikt, ka brīvdienas ir svinētas mierīgāk, izsaukums skaita ziņā. Toties mums ir arī viens bojā gājušais vakar ugunsgrēkā dārza mājā Rīgā. Diemžēl ir arī cilvēks, kas bojā gājis, un ir arī seši cietušie. Tā kā no šajā ziņā no statistikas skatoties, tad salīdzinoši nemierīgi. Pateicoties laikapstākļiem, mums ir bijuši mazāk ugles ugunsgrēki kopumā pa četrām diennaktīm. Aptuveni 100 ugunsgrēki ir bijuši, ja būtu bijis labāks laika. Laikapstākļi labāk būtu bijuši, tad šāds skaits būtu vienā diennaktī, kā savā ziņā laiks ir palīdzējis ar ierobežot kulas dedzināšanu. Kopumā, sakiet lūdzu, tad, kā jūs minējāt, mēram 100 izsaukumu uz kulas ugunsgrēkiem, ja mēs runājam par citiem izsaukumiem, tad kāda bija palīgā sauciena no iedzīvotājiem? Aptuveni 200 izsaukumu ir uz citiem ugunsgrēkiem, bija arī paaugstinātas bīstamības ugunsgrēki Rīgā, kur notika sabiedriskā ēka divstāvu, attiecīgi tas bija paaugstinātas bīstamības ugunsgrēks, un attiecīgi arī Vecpiebalgā, kur koģenerācijas stacija dega. 160 kvadrātmetru apmērā arī tas bija paaugstināts bīstamības ugunsgrēks. Citi ugunsgrēki ir bijuši platības ziņā nelieli. Arī tie ugunsgrēki, kuros cieta cilvēki, viņi savā ziņā bija platībās nelieli, bet toties attiecīgi, ja cilvēks ir cietis, tad tas jau ir jau salīdzinoši slikti. Un ņemot vērā to, ka ne visos dzīvokļos, kur bija uguns nelaimes, bija uzstādīti dūmu detektori, līdz ar to tad arī var pieņemt to, ka ja būtu šie detektori bijuši, iespējams arī cietušo būtu mazāk. Un te vietā noteikti ir kārtēji reizi atgādināt, ka detektors patiesībā maksā tik mazu naudu salīdzinoši, bet var izglābt pašu dārgāko dzīvību. Tā ir taisnība, un ir īpaši tagad, kad mēs vairāk laika pavadām mājās, notiek arī daudz vairāk sadzīvisku nelaimju, un šobrīd arī tas brīdis, kad ir laiks pievērsties drošības jautājumiem mājoklī. Ja līdz šim visu laiku bija citas lietas svarīgākas un nozīmīgākas, tad varbūt šobrīd ir tas brīdis pievērsties tieši drošībai mājoklī. Jā, un ja runājam par šī pavasara, ne tikai šī, bet arī citu pavasaru, to galveno problēmu, viena no galvenajām problēmām – kūles dedzināšana. Kā šogad šajā pavasarī no laikapstākļa, diemžēl, ir salīdzinoši labvēlīgi? Un vai šos kūles dedzinātājus izdodas pieķert arī pie rokas? Diemžēl pieķert pie rokas ir ļoti sarežģīti, jo cilvēki jau arī, kas ar ļaunprātībām nodarbojās, negaida, kad viņus noķers. Ir sastādīti vairāki protokoli, kur ir attiecīgi konstatēts, ka ir degusi kūla un attiecīgi īpašniekiem tiek sastādīti protokoli un tiks lemts par administratīvās komisijās pašvaldībās tiks lemts par sodīšanu. Tā kā jāņem vērā arī tas, ka ne tikai par dedzināšanu, bet arī par zemes nesakopšanu var piespriest uzrakstīt protokolu un izskatīt iespēju sodīt. Un salīdzinot ar iepriekšējo gadu, šogad kūles ugunsgrēku ir mazāk. Pagājušajā gadā jau šo laiku jau bija vairāk kā 1500 kūles ugunsgrēku bijuši. Tagad vēl nav līdz 1000 aizsniecies. Ko mūsu kolēģi Ramāni šodien sola sniegu, tāpēc varam pieņemt un cerēt, ka vismaz šodien varbūt izsaukumu uz kūles ugunsgrēkiem nebūs. Un tiešām gribas cerēt, ka arī cilvēki prātīgāki būs, kā minējāt, izsaukumu ir šogad mazāk.